Senos laikos lina izstrādājumi atradās gandrīz katra latvieša mājā un tie bija darināti ar rokām uz koka stellēm. Mūsdienās lina aušana ieņem ievērojumu vietu Latvijā un šie izstrādājumi ir pazīstami visā pasaulē. Tas dod iespēju cilvēkiem rast interesi un tie nebeidz abrīnot tos savā vienkāršībā un pievilcībā. Lins ir mūžīga vērtība un Jānis Rozentāls, kuram daudzus gadus sirdslieta ir aušana, cer, ka aušana un lins nekad neizies no modas. Laila ir sabilniece, bet Jānis nāk no Liepājas puses un aušana ir tā, kas abus ir savedusi kopā. Es esmu vietējās, vienmēr esmu dzīvojis Sabilē, nu pie Sabils te, Sabils mežos. Vietējais? Jā, nu, tu neesi vietējais. Nē, es esmu no jūras nācis, pat no vikingu laikiem. Nu, kādi vikingu laikiem? Kur? No Liepājas. Mūls? Jā, kas tā? No, pagadājiem, no Liepājas. Bet tad es biju kādu laiku Liepā, 16 gadus Liepā, 17. Pēc tam mazliet Rīga, un tad jau, re, kur ir? Tepat mežā, turpat, kur viņa tēs. Jautājot, vai Rozentālu ģimenē ir vēl kādas citas nodarbošanās, tad viņi atzīst, ka ir mēģināts arī darīt daudz kas cits, bet aušana ir tā lieta, bez kuras viņu dzīve nav iedomājama. Es strādāju no sakas, biju apkopējis. Nu, lūdzu. Pēc tam es biju bārmenis, kas arī nebija labi. Tad es biju drēbu pārdevējs, un tad es vēl beigās strādāju pie vienas mākslinieces, kas mums ir liela dāma. Bet beigās es sapratu, ka es nevaru ne pie viena liela, ne pie viena maza strādāt. Un tad es domāju, izstumt stēles uz ielas. Vienu nakti es tīrīju eskalators Origo centrā. Vajadzēja tādu birštīti, un tur kaut kādās trijos prāktī nāca tā ideja, protams, bet man ir šī profesija, un es tik izmācījos, pabeidzu skolu, likšu stēlē, riteņus klāt un braukšu pie, nu, tur, kur Rīgā ir uz tirgojās, uz ielām. Un tā es tā arī izdarīju, neviens neticēja, un es paprastīju no vecstāvu mazliet palīdzību, lai varētu kaut ko sākt, kaut ko darīt. Jānis kādreiz, kad viņš mācījās, tad viņš gribēja iet mācīties par galdnieku, bet viņam bija alerģija no skaidām vai no kādām? Koku putekļiem. No putekļiem, jā, no tiem koku putekļiem, un tad viņam bija jāizvēlēs kaut ko citu, un tad viņš izvēlējās tekstilu. Kā tur bija tā nodaļa, kā to sauc? Tekstila nodaļa, jā. Liepājas tajā... Lietušajos. Jā. Un tad divus gadus es tur pamocījos vai pamācījos, es nezinu, ko es darīju tur. Un tad es biju vesels. Paldies. Un tad es biju tik talentīgs, ka es divu gadu laikā apguvu 4 gadus. Un man direktors palūdzāt status skolu. Un tad es devos uz Rīgu. Un tur es vēl divus gadus Rīgā amatniecības skolā pabeidzu. Arī to pašu nodaļu. Nu, arī kaut kā nomocīju. Un tā jau arī viss bija. Ar mani izglītība beidzās. Tā bija vienkārši jābūt praudē un viss. Jā, es labāk labs amatnieks nekā slikts mākslinieks. Man bija iespēja mācīties pēc tam akadēmijā, bet man neviens nav apsolījis 200 gadus. Un tāpēc es arī izdomāju ātrāk ķerties pie ragiem, šaulei vai diegam. Un kā tev? Nu, man jau pavisam savādās. Viss ir, man tur baigi sarežģīt, es visu maz nevaru to izstāstīt, bet es esmu mācījies gan par turismu organizatori, gan par iestādes un uzņēmumu vadītāju. Es strādāju par skolotāju, un es strādāju tur attīstības organizācijās. Un tad, kad es nonāku dzīvē pie tāda punkta, ka es vairs nesapratu, kas notiek, tad tāda iespēja Sabilē parādījās iemācīties aust. Tad Jānis bija vienkārši kultūras domā ar sēdēju naudu, un tad es izdomāju, tāpat nav ko darīt, pamācīšos aust. Un tā. Nu jā, tu vienā naktī es varu veselu brāņu cilvēkiem ienācis, tur, kur es audu. Un tad tur arī paliki. Tad jau 10 gadus mēs tagad aužam. Sauduši, reku, divus bērnus esam. Es sāku 2004. Gadā sēdēt laukā, neaizsargāts.
Jā, nu jā, un tad nāca krīze. Atnāca krīze, un mēs ar brīzi projām. Bija jāmeklē iespējas, ko jo šeit vairs nevarēja dzīvot ar to. Mēs sapratām, mēs bijām vienā Ziemassvētku pasākumā Rīgā, kur mēģinājām kaut ko notirgot. Tajā vakarā mēs vienkārši sapratām, ka mēs raudāt un braucām mājās, vienkārši sapratām, ka mums jādodās ir kaut kur, ka te vairs nevarēsim. Nu, ko es sēdēju? Es sēdos pie internetu un meklēju. Es pameklēju visādus tirgus. Pa Eiropu apkārt meklēju cilvēkus kaut kādus. Izstādes. Izstādes. Tur pieteicos, visur sateicos, tur rakstīju visādus tur iesniegumus. Un dažus tad arī, dažos tad tikām mēs tur. Un tajā... Daudzos mēs tikām. Nu jā. Un tajā vienā vasarā mēs vienkārši braukām, salikām sakrāmējām stēles un bērnus mašīnā. Bērni tad vēl bija maziņi. Divi rati mums bija mašīnā, stēles un viss diegi un viss tā tālāk. Un ar bērniem braucām kaut kur, nezinot vispār, kur nakšķi. Es aizbraucām uz Luksemburgu. Nu jā, tur tas, tā secība tur tāda, jau miglaina. Tur jā, no sākuma bija Luksemburga. Bet vispār mēs tam bijuši jā daudzos, tur tirgos, tad Gdaņskā mēs bijām Polijā. Divus gadus mēs tur bijām, tur augustā noteikti tāda svētā Dominika jarmarka. Un tur mēs bijām, un Vācijā, Āhenē, tur arī tāds rokdarba tirziņš ir. Viduslaiku festivālos mēs saģerbamies tikai viduslaiku cilvēki, un arī ar stēlēm Holandē un Luksemburgā. Pilī tur vienā tādā augsta kalnā, tur tādā viduslaika pilī. Tie viduslaika festivāli tur ir vairāk tādi, tur cilvēki nāk uz šovu, vai ne? Un mēs jau no, vienkārši no tā, ka viņi nāk uz mums skatās, mēs jau dzīvot nevaram no tā. Pagaidām ne. Nu, un tad mēs sapratām, ka jābrauc kaut kur citur, un tad pēc tās Luksemburgas, tad es domāju, nu, ja mēs Eiropas skolā Luksemburgā esam tiem bērniem tur to rādījuši, jā, to aušanu un tā. Un tur labi gājus, tad varbūt, ka Briselē varam arī. Un tad es tur sazinājos ar vienu skolotāju latviešu, kas strādāja ar tajā skolā. Un tad mēs tur bijām arī vienu nedēļu. Un no Briseles tad mēs nokļuvām tajā Brigē. Mēs bija viena brīva diena palikusi. Un mēs atcerējāmies, ka kāda sieviete, bet Gdaņskā pirms pāris gadiem tur bija mums teikusi, ka Briga priekš jums būtu baigi labā vieta. Tad jūs iederētos tādā arī sena pilsēta, Hanzas pilsēta arī. Un tad mēs aizbraucām apstīties, kas tas ir. Tad neko, tā mēs arī tur palikām kopš tā laika, un tad, nu jā, tās mēs otras mājas tagad ir. Jūs visu laiku sakat, ka jūs mežā dzīvojat, ne maz jau tik liels mežs, tad tāds jau, nu, nav tās lauka riņķi. Kā jums varbūt tās ir tā dzīve šeit? Nu, mēs jau šeit dzīvojam aptuveni 6 mēnešus gadā. Mēs ierodamies šeit savā mežā. Mēs viņu gribam, mums patīk saukt viņu pa mežu, kaut arī varbūt nav tik dziļš mežs. Bet nu, mums patīk iet arī mežā, tur staigāt un tā. Bet mēs ierodamies aptuveni kaut kādā oktobra beigās. Mēs atbraucam no Beļģijas. Un tad mēs tā dzīvojamies līdz, kad paliek pietiekams silts, lai braukt atpakaļ uz Beļģiju un tur sēdāt uz ielas un aust. Mums ir tikai gājputni, tikai viss ir otrādi. Tad, kad paliek silts, mēs braucam prom, jā. Tad, kad paliek augsts, mēs braucam šurp. Jā, un 6 mēnešus aptuveni šeit un 6 mēnešus tur. Un tad pa to ziemu domās. 5? Tas, nu jā, nu vienalga. 5, 7. Un tad mēs tur sastrādājam pa ziemu, tad cik nu varam. Strādājam, aužam. Un tad tur dodamies tur tā kā cilvēks kārdināt ar savām čalēm. Nu, pirmo reizi, kad mēs tur aizbraucām, tad mēs palikām ar to, mēs nezinājām vispār neko par to pilsētu, arī nezinājām, kur paliksim, zinājām, ka mums ir atļauja tirgumu, stēles ir, nezinājām, kur mēs stēles liksim. Vispār pa nakti. Nu, zosētu līdus. Jā, mēs domājam, paņemsim, nopriksim veikalā kaut kādu ķēdi, tādu maziņu ķēdi, nopriekām pieķēdēsim tur pat kaut kur tā stēle. Un prasījām tiem vietējiem, mēs varam atstāt pa nakti stēles. Tā tur pat kanāls ir. Viņi saka, nē, nevar, jums tās stēles būs no rīta visas kanālā. Un tad, nu, neko, tad tieši tajā pirmajā dienā arī mums tur gāja garām viens vīrietis vietējais un sāka runāt un tā, un viņš bijos piedāvāja atstāt savā garāžā, ka turpat netālais stūra. Un arī tāpat atradās arī
palikšana. Mums tur tādi labi cilvēki, kas tagad mums ļoti labi draugi ir jau. Kurus mēs šogad nesatikām? Kurus mēs šogad jau nesatikām? Vai nu slimi, vai nu parakaiznam? Tad jā, tad viņi mums piedāvāja, nu, ka teltīs labāk varbūt nedzīvot, atbrauc pie mums tur paliekat, kamēr atradīsiet kaut ko sakarīgu. Un tā lēnā garā mēs tur... Jā, bet mēs tur, tas bija 2010. Gads, mēs kad nobraucām 3 mēnešos 45 tūkstošus kilometri. Nu jā, tad mēs braukājām uz priekšu atpakaļ pa visiem tiem tirgiem, kuras tur bija pieteikusies jau. Nē, normāls krājies. Nu, nākamajā gadā jau mēs sapratām, ka nav jēgas tā braukot apkārt, tu vienkārši tajā brigē paliekam. Un bērni tad vēl bija maziņi, un tad mēs viņus te atstājām kādu laiku, tad man pie maniem vecākiem, un pie brāļa, un brāļa tur draudzins. Un tad, kad bērni paaugās, tad mums sapratām, ka mums vajag auklīti, ka nevarēsim tā tik ilgi neredzēt viņus. Un tad mums auklīša ir. Auklīša ir sākās. Jā, tad mums auklīti brauc līdzi uz turienu, uz Brīgi, tad, kamēr mēs tirgo, tikmēr viņi tur staigā pa parkiem visādiem tur bērnu laukumiem. Jā, Un tad mēs pamēģinājām, domājām, varbūt tos bērnus tur skolā arī laidīsim Beļģijā. Ja tad, kad tieši Tomiņam bija jāiet pirmajā klasē, nu, bija pēc Beļģiem standartiem, no 6 gadiem jau viņi sāka pirmā klase. Un tad mēs pamēģinājām viņus tos 2 mēnešus. 2 mēneši, viņiem nav 3 mēnešu brīvlaiks, viņiem ir tikai jūlijas, augusts brīvlaiks. Un tad maija, jūnija mēs viņus tur pamēģinājām tajā. Brīgas vienā tādā skoliņā, bet, nu, beigās mēs sapratām, ka būs grūti, jo mums tas, nu, tas režīms sanāk tāds, ka mēs tur esam no maija līdz oktobra beigām, un pēc tam viņa tagad ies latviešu skolā, pēc tam atkal pārliks uz to beļģu skolu, vienkārši daļa valodas un arī tā mētāšanās, tā, ka tas, tad izmēģinājām, ka sapratām, ka tas viņiem būs grūti. Viņa jau nezināja valodu, nav jau tā, ka mēs tur laiku uz vietas dzīvojam. Kaut ko jau viņi te jau laikam ar gāju skolā tur... Viss samācījušies kaut ko. Samācījušies bija, jā, saprati jau kaut ko tajā flāmu valodā. Bet nu jā, tad mēs sapratām, ka nu, labāk tā kā auklītis dzīvo šeit ar viņiem, kamēr mēs vēl esam tur, un tad viņi brauc pie mums. Un tā, ka labāk Latvijas skolu tomēr mēs izvēlējamies. Un tā, un pavisam tur arī mēs tā nejūtamies, ka varētu. Ja tur jau mums draugi jau tur saka, mums jau tur tādi draugi, ka mums otra ģimene jau tur ir gandrīz visu vesla liela, milzīga. Tā ģimene jau ap 100 cilvēku. Jā. Daudz, drausmīgi daudz. Nu jā, ja tu esi publiska persona, tad jau ātri runās draugi. Jā. Un tad jau saka, kāpēc jūs tur nevarat dzīvot visu laiku. Mums nevaram. Nevaram. Mēs esam riktīgi latvieši. Nu, man personīgi vēl tāda brīvības sajūta tāda lielāka. Tur viss tā dzīve ir tāda sastruktūrizēta vaiga. Tur mēs, tad, kad novērojam, kādie cilvēki tur dzīvo, tie, nu, kas strādā parastos darbos, tie, kas tur strādā. Viņi tur 6 no rīta jau kaut kur izbrauc, viņiem jābrauc tur to darbu kaut kādu stundu. Tad viņi tur 5 tiek no darba vaļā, 6 viņi ņem savu bērnu, 7 viņi jau bērnus liek gulēt, viņi praktiski vispār to bērnu nemaz neredz, ja? Sestdienās viņiem obligāti jābrauc uz veikalu iepirkties, un citas dienas viņiem vienkārši nav kad. Un sestdienās vajadzētu pagulēt beidzot. Tā dzīves struktūra, tā ir bišķiņa pa tādu saspringtu, un te mēs... Nezinu, tā man liekas tomēr vēl joprojām var izjust tādu lielāku brīvību tādā ziņā. Ja tu nedzīvo galvenā pilsētā arī. Un tur arī zini, kā viņi tomēr jau gadu desmitiem dzīvojuši tādā sakārtotā pasaulē. Mums tā viss ir brucis un jucis un tā. Mums, man liekas, bišķiņ tāpēc arī tā vairāk pašiem jādomā. Nu tā. Neuzspēšu to neviens domāt. Nu jā, tā nu, nav to tāda jau sistēma galvā ieviesies, kā ir jābūt. Pats var izdomāt. Un kāds jums tas režīms šeit ir? Arī nav kāds. Nu, man jau pastāst. Nē, man kauns. Galīgi, ne, ja tu no manis nekaunies, tad kā teic tev? Es pa ziemu, labprāt, vispār visu ziemu gulēt. Jā, vajadzētu. No pamostos pavasarī. Es nekad arī neesmu bijis tāds beigais sistēmas cilvēks. Es varu pielāgoties. Bet, nu, tagad es jūtu, ka, nu, nejūtos vairāk labi, pieņemsim, tur kaut kādā tur strādāja organizācijā, kur tā, tur bija pašvaldības iesaistīts un tā tālāk, un ka es jūtu, ka, nu, no manis tur nav jēgas vairākas, neko tur nevar izdarīt,
Es teicu, viss tad nevar vairs neko sai projām. Un viss un tad nepakaus. Un tā kā, jā, man nav problēmas. Es varu darīt, varu nedarīt, varu iekļauties. Bet nu, man patīk. Man patīk tas dzīvesveids tāds, kāds mums ir. Jā. Un patīk, ka nav tāds ar varu, nekas nav jā, neviens nepiespiež neko. Ja paši darīs, tad būs, ja paši nedarīs, tad nebūs viss. Jā. Paši tev kungi un paši tev kalpi. Nu jā, ja mēs nebūtu meklējuši, nu ko? Nu, protams, ka nekur nebūtu, nu ko mēs droši vien būtu kaut kāds darbs tur sameklējuši. Ne, es nebūtu gājis. Nu, tad bija jau tā doma, bija jau vienu brīdu meklēt tur visādus parastos darbus. Jā, bet tas vēl kāds divas nedēļas, man liekas. Jā. Līdz mēs vienkārši paņēmām vagu. Nu jā, nu, tas vēl tāds grūts periods, tā kā rodās no kaut kas. Jo tad, kad tu esi spiests vai ne pats kaut ko meklēt un darīt, tad tas iespējas, ka kā viņas tā baigas nākušas, ir tāda, ka brīnuma pilnīgi ir dažas tās lietas. Nu vienkārši tādas lietas, ko tu nekad nevarētu iedomāties, kurāt notika. Notiek. Dodoties uz kādu citu valsti, audēju ģimene vienmēr atrod iespēju tur arī aust, un visbiežāk tas notiek uz ielas, par ko ļoti priecīgi ir vietējie iedzīvotāji un turisti. Cilvēki no visas pasaules teikuši, jums vajadzētu tur braukt, cilvēki no San Francisco saka, jums vajadzētu uz San Francisco braukt, tad uz Šanhaju jums vajadzētu braukt, tad uz Milānu. Afrikā arī bija. Ja mēs visur braukt, tur, kur mums teikuši, ka mums tur vajadzētu, mēs nebūtu satikušies šitai šodien. Tas ir riktīgi. Mēs jau būtu tiešām kaut kādā Japānā vai kur droši vien. Baig daudz ir ar to, ko patreiz ar ko mēs tur tā kaut kā mēģinām tikt uz priekšu kaut kā lēnām savā dzīvē. Tas ir mirstoša profesija, mirstošas vērtības, kuras tagad ir vienkārši nodotas mašīnām. Nu, tad jā, tāpēc ir tik liela cilvēka interese par to. Ka... Rozentālu ģimenei patīk brīvs dzīvesveids. Viņi nemēdz plānot, ko darīt rīt vai parīt, vai ko darīs nākošajā nedēļas nogalē. Un tas ir tas, kas viņu dzīvi un ikdienu padara interesantāku. Viņi uzskata, ka viss, kas notiek, notiek uz labu. Tad, kad mēs domājam arī, ka kaut kur vajadzētu aizbraukt. Un ja tu sāc to domāt, tad... Skaidrs, ka nekur neaizbraukt. Tas ir pilnīgi skaidrs. Tā jau uzreiz vienā rītā pamožas, šodien es gribu uz jūru. Jā. Tā aizsāsim. Jā, un šodien nevar tā aiz... Nu, Spāniju gan tā nesmēr. Nu, kāpēc ne? Kāpēc ne? Jā, tā biļeti ir drausmīgi dārba. Japāna. Jā, reku, Džeks grib uz Japānu visu laiku. Uz Tokiju. Grib, ja? Tokiju. To viņam patīk. Liels pilsētas. Viņš citreiz tā, ka viņš tāds sabēdājās, viņš saka... Nu, es negribu dzīvot laukos, es gribu dzīvot pilsētā. Kāpēc es normāli cilvēki? nē, deviņi, mēs tad tu... Es neesmu nekāds lauksaimnieks. Jā, un vispār. Tas nav priekš manis. Es tev neuztaru nekā darba, nekā hobija, es vienkārši kaut ko daru. Nu, tad vai nesanāk, vai nesanāk. Nu, pagaidām, paldies Dievam, ir sanācis. Gultas pārklājas, segas un kādreiz arī kāds apģērba gabals tiek uzausts, bet pārsvarā Jāni sauž Lina šalles. Daudz un dikt, viss kaut kas ir darīts, bet tas, ar ko mēs mēģinām sevi nodrošināt, ir šalles, jā, nu, ar to ir vieglāk. Nu, tas ir pieņemamāk, nu, tur pārējās lietas, tur bēbas neuztaisīt visiem. Cik ilgi laiks aizvien kādu vienu šālu uzaust? Uzaust? Mm-hmm. 2 stundas, apmēram. Uzaust ir 2 stundas, bet tad vēl jau pēcapstrāde. Un tas jau arī prasa laiku. Nu tā kopā, nu tas, ko mēs kopā esam izrēķinājuši. Nu, lai tiktu no tiem diegiem. Un gatavam produktam ir mēram 3 stundas uz vienu. Man ir bijis rekords. Vienreiz mēs bijām vienā Ziemassvētku tirgu, bet tur bija drausmīgi augs. Un tur, nu tā, lai sasildītos, bija baigi ātri augstās. Un tad es uzaudu, mēs sākā tā būšana tur bija, man liekas, kaut kādos 10:00 no rīta.
Un tad līdz 11. vakarā, un tad es uzaudu pa to dienu, es uzaudu 9 šalas. Ikdienā skaistās šalas pārsvarā auž Jānis. Savukārt Laila vairāk atbild par Linu Diegu izvēli un toņiem. Ja abu dēlam Tomam pagaidām vēl aušana nesaista, tad meita Lotte pēdējā laikā tā vien prasa, lai tētis atļauj viņai pastrādāt uz lielajām stellēm. Jānis smejoties atzīst, ka viņš cer, ka ģimenē aug vēl viens audējs. Kas tev ir visaizraujošākais tagad? Visi. Jā. Nu, viņi visu laiku prasa, re, kur tur bija, parādi mēs viņi paņem tās stēles. Jā, patnes man visi. Kaut kādā lietotā preču veikalā atradām, ieraudzījām. Šitās jau feini būtu, man tās rokas ir tik lielas, ka es viņas nevaru iekārtot. Un tad viņi, re, ka šī tā viņi no sākuma bija domājis, nu, ka varētu. Princips jau ir tieši tas pats, viņas vienīgi ir jāiekārto normāli un jāstais, bet nu jā, nu kaut kas. Čīkstē, beigās man apnika un lāvi kāp lielās stēlēs. Un cik man lielās stēlēs, tās ir lielākas. Bet šitajās, jā, reku, te kāds skandināvu bērns ir, jā, tas pagaidīšu klāt, varēs iekārtot. Es viņu samācīšu ar maziem smalkiem pirkstiņiem. Atceries, mētiņ, actiņu pret sevi. Jā. Pagā, mutu, kuri vaļā nav. Nu, ko vai, tieši tā, ka vai. Viņi vakar, es izdomāju, es likšu tādus, nu, ko uzlikt uz paminām, ir tādus klučus, lai viņi var nospiest. Bet, nu, galvenais, ka viņi saprot, kā to diegu un to atspū. Un... Jo vakar viņi uzauda 40 centimetrus. Nu, tas ir daudz, priekš tā, ka bērns pirmo reizi iekāp stellēs un nepārāv nevienu diegu, kas arī bija pārsteigums, jo es, man liekas, to nevarētu. Tagad iedos tu mani mazliet. Labi? Piešķiņi. Labi? Sarunāt? Iedos tu? Malac! Paldies tev! Ja kādam šķiet, ka Lina izstrādājumi ir vienveidīgi un pelēcīgos toņos, tad Jāņa darinātajās šalēs tiek izmantoti visdažādākie krāsu toņi. Varētu teikt, ka nav tāds krāsu tonis, kuras Jānis nav iaudis. Laila un Jānis atzīst, ka viņiem šad un tad patīk arī paeksperimentēt gan ar materiālu, gan ar šalas dizainiem. Kādu laiku atpakaļ, tas bija kāds 10 gadus atpakaļ, jā. Un tad... Es nezinu, kurī man ienāca prātā kaut kā tā, ka gribējās ielikt vilni iekšā. Nu, šitien tāds. Nu, šitā ir galīgi vecs šāli, šitas ir tas paraugs, kas ir. Tur ieliku vilni iekšā. Tādas četras strīpes man bija. Šitien saliku. Un tad to šālu uzaudu 3 metrus garu. Uztaisīju bārgs, un viss bija feini. Un tad iemeta veļas mašīnā. Nu, nezinu, kāpēc vajadzēja mest viņu veļas mašīnā iekšā, bet, nu, iemeta. Un tad tā, nu, tiem... Bet tā, toreiz es audu 2 metrus. Un es iemetu to šālu iekšā veļas mašīnā. Un viņi sarāvās, viņi palika tikai metru gara. Nu, un tad es izdomāju, ka vajadzētu uzaust 3 metrus, un tā viņi sarāvsies, un būs 2 metri apmēram. Un tā arī ir, un tās ir tādas, nu, kaut kas tāds īpašs. Uzaust pašu šali, tas ir tikai viens posms līdz gatavai šalai. Pēc aušanas vēl seko vairāki soļi, lai tā būtu pabeigta. Jāuz tas bārgs, tas jāiemet ūdenī. Es varu pastāvēt kādas 3-4 dienas mīkstinātājā bišķiņu un ūdeni. Un tad viņas izžūst, un tad mēs būs pavasars, tad ies laukā un šitā tad mīcīs, purinās, lai tie putekļi projām, gludinās, un tad būs gatavs. Nu, būtu arī riktīgi fēni šito, tad tā arī ārā un uz, nezinu, dāvināt visiem cilvēkiem. Šitas ir pēc, nu, ja tu viņu parauga, viņš jau nemāc iets ir. Ir, kam patīk šitie tie, kas rīvē kaklu. Bet daudz cilvēki jau saka, nu, nē, šitas arī ir pa cietu. Pat tad, kad tas viss ir mīksts, jau, nu, pēc mūsu domām liekas, ka ir baigi labi. Un viņi saka, Šis ir nevajag tur tādu zītiņu vai kaut kādu tādu, nu kaut kādu kašmiru vēl tādu. Ziemas periodā, kad Rozentālu ģimene nav aizbraukuši uz kādu citu valsti, vislabāk viņiem patīk būt visiem kopā un baudīt mājas siltumu.
Ciemiņi mums brauc pie mums, mēs paši te Latvijā nekur uz kaut kādām ballēm neejam, jo mums visu laiku brauc ciemiņi. Nu, paši tas ir mājas balli. Es eju uz Lielo Maiku. Tu eji pie OK, jā. No. Ai, kaut kā. Bet tā kaut kādas, nu mums uznāk ik pa laikam, ka garajo ziemas vakaros, kad tur sāc tagad, nezinu ko, nu tagad lai izdomā, tad Jānis pieņems, viņam tur lampas sāk taisīt, to viņš tur tādu lampu uztaisīja. Un, nu kaut ko tādu. Man pēkšņi sagribās kaut ko patamburēt, es tur kaut kādu ķēmu, tad nosaki latē kaut kādu, tur uztamburēju.